Ew. What's the problem? I want some sugar. I want some sugar. Priecīgs puika. Paldies. Tikai ne apiet telefonu. Don't eat my phone. Tas liek. Tev iet. Rum. Un tiek nevar pat glaudīt. Viņš prasa cukuru. Man nevar glaudīt tikai par cukuru. Dži. Jā, smuki zobi noplānē zobis. Bāt! Davai! Lai tev vēl laiku. Vēl vien devu. Tad Melina ierodzies smučīs viņai pakaļ. Šos enerģijus neies. Melina, es neriskētu tev, tu tev uznāk. Nā, man. Give me some sugar, give me some sugar. Ai, viņi var paskriet. Davai. Ai, tā ir labi. Put. Viņš tikai par cukuru skriet. Nu, paņem to cukuru, nej. Tipa, gar bortu. Ne, uz šito pusi. Apčakarēj mani. Bār! Viņš domā, ka viņam tur stāv vieta. Parkings. Jā, tā ir mīļākā vieta šitā. Jā. Tad neatmienāt, un tie vēl viņas cukuru, un tās ir lūstības palēšu. To neapēdi. Nekas. Dod vēl. Teiši mani spirti. Var izbēt kā... Au, kā tā ir visa. Grukstā iekļūt. Begrāt. Gotiņ, nu gosi, te dabūj tādu gardumiņu. Ko? Gribu. Es tā nesam no rokas, ar es visu roku vēl tā. Vēl liekoši kripsā. Nu, tāds kripsā. Čia gatās, kā tā nav kastas. Nē, apēdīs arī. Vienu kastīt tik ir, bār. Ar šo tev tagad jādzīvo gadu. Nekā krīzes laika. Tev grib, jāj. Nekavējies. Zirgs satrikosies. Kā? Tikai smūkiņa nevajadzīt. Nu, saimnietis. Nē, nekrikot. Iedēļ ņem. Viņš tā smūki nosiek, lai viss ir rūt. I want some more, give me. Jā, tagad dresē tevi, nevis tu vienkārši nākā ļaut to cukuru. Viņš jāies vien kordē, viņš iet pa apli, un tad viens, piemēram, tur to kordu un stāv pa vidu. Otrs iet gar ārēju. Otrs iet gar ārējo malu. Elenš šmuk iemācās vien kordu cukuru. Šajā vien prikalā viņš nepaliks nāc. Man dod cukuru vai prom. Nu, man dod viņam cukuru. Viņš šeit neveidz neko. Baļim, tas pat ir labāk nekā zāle ēst. Kā? Viņš kam ir zāle ēda. Gašīgi. Man sen viņu paskried. Pat labi skriešana pieklāja, viņš šeit ņem cukuru. Vidu bāt. Cukur, iespēja vienu. Grib nākā ļāvu, kur visu dabūt. Tā! Bārtī. Tā! Tā!
Ja ir cukurs, es arī esmu. Es tev atveicu arī cukuru. Negribu. Pafilmēšu. Kāpēc? Es pafilmēšu. Tev bāds? Nē, apsiekulos roka. Tas ir normāli. Tas ir bāds. Šīdienā, kad es apsiekulos nīku. Ko jūs atskrēja? Nu, cukurs man labi garšo, jā. Man bija doma, ka viņam jāiemāc smuki kordā papliet, bet tam viņam uzlika kaut kādas pie krāsas painītas, un tā viņš iet, pārkāp pāri, tad pēc tam viņš ies ātrāk pārkāps pāri, un tad viņš pamēģina atlikt pāri. Viņš varēs rādīt bērniem trikus. Vai ne, bāt? Vai prātīt, cik tu krūtas virkas? Tas ir tie triki tā, bet tas cukurs. Bāt, taču! Tā tur laikam viņš stātuvēts, ka tur forši augstums tajā barjērā. Jā. Tā jāpēlē, kas ir tāds uzmanīgi.